Komponists Aleksandrs Kublinskis sadarbojies ar daudziem populāriem mūziķiem. Šobrīd komponists atkopjas pēc pārcietā smagā insulta. Labdarības koncertā, kurā tiks vākti līdzekļi komponista atbalstam, piedalīsies grupas Eolika, Credo un Keksi, kā arī Viktors Zemgals, Žorčs Siksna, Vjačeslavs Mitrohins, Viktors Lapčēnoks un citi. Es zināju to man dziesmu, es kā iedomājos to dziesmu, man jau viņa skan jau ausīs, ja? Bet pēkšņi es aizmirsu nosaukumu, kā es viņu nosaukums. Prelūdi, un tad man atlic nakti. Un ar to viņš bija slavens ne tikai Latvijā, viņš bija slavens visā savienībā. Aleksandrs Kublinskis ir sarakstījis pāri par 200 dziesmām. Starp populārākajām kompozīcijām ir Noktirne, Minikleitiņa un Zemeņu lauks. Zemeņu lauks, tā ir viena no visskaistākām dziesmām, kā viņu raksturoja Joko Ono. Atrēni, Džonu Lenonu atrēni. Atrēni, kad viņi uzzināja, ka tāda dziesma ir. Viņai ļoti patika tas un atsūtīja viņa kā atzinumu plati Džona Lenona ar paša Džona Lenona autogrāfu. Kublinskis komponents sāka 60. gados. Viņš ir bijis Rīgas estrādes orķestra diriģents, kā arī dibinājis filharmonijas ansambli Rīga. 2003. Gadā komponists saņēma Latvijas mūzikas ierakstu gada balvu par mūža ieguldījumu latviešu mūzikā. Andris Gross, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.